esiet sveicināti izstādē Sieviete par sievieti. Atreiz mēs atrodamies pie autora Zilīnas Nesaules sērijas Sievišķīgais kārdinājums. Jā, nu krāšņāks par krāšņāku krāsas. Tas ir speciāli, jo sievietes visu mēdz pārspīlēt, un tāpēc ar krāsām viss arī ir pārspīlēts. Viens no skatītājiem bilžu teica, ka vajadzētu tā kā pamainīt. Ko pamainīt? Nu, ka tieši šo bildi vajadzētu likt augšā, nu tā kā apmainīt vietā. Bet, ja šo bildi liek augšpusītē, tad šī bilde esot smagāka. Smagāko parasti liekot apakšā, tā man teica. Tāpēc arī palika šāds izkārtojums. Un pie tā mēs arī pieturamies.